Latvijas paspārnē darbu sācis Baltijā un Ziemeļa Eiropā drošākais datu centrs Datum. Galvenie ieguvēji no jaunā datu centra būs biznesa nozares, kas saistītas ar lielu datu apjomu apstrādi un kam vitāli svarīga datu drošība un ātra datu apstrāde. Datum atklāšanā uzsvēra Latvijas valdes priekšsēdētājs Juris Gulbis. Latvijai pavērās jaunas iespējas būt par līderu valsti jaunajā laikmetā, kur ir zināšanām balstīta ekonomika. Mūsu kaimiņu valstīs pašlaik nekā tāda nav, un mēs šo redzam kā milzīgu konkurētspējas priekšrocību gan Latvijas uzņēmējiem, gan arī kaimiņu valstu uzņēmējiem, kam ir svarīgi, lai dati būtu drošībā un lai datiem ātri varētu piekļūt. Visaugstākā līmeņa klientu datu drošību un aizsardzību te garantēs arī pasaulē atzītais Tier 3 līmeņa datu drošības certifikāts. Ar šādu drošības pakāpi var lepoties mazāk nekā 50 datu centri pasaulē. No tiem Eiropā atrodas 4, Krievijā 2. Tas ir nozīmīgs notikums ne tikai Latvijai, bet arī visai valstī. Jaunā datu centra atklāšanā apliecināja aizsardzības ministrs Artis Pabriks. Es novēlu veiksmi Latvijai. Es gribētu pateikt Latvijai paldies par to, ka viņi iet solīt pa priekšu, ka viņi nes Latvijas vārdu pasaulē. Un tas ir labs piemērs arī mums priekš valsts. Datum klientiem jaunais datu centrs sniegs iespēju izmantot kvalitatīvākus un ekonomiski izdevīgākus datu pārraides pakalpojumus, attīstīt jaunus uz internetu infrastruktūru balstītus e-pakalpojumus rietumu un austrumu virzienā.